Aprīļa beigās Austrumlatvijas radošo pakalpojumu centrā Zeimuļs noslēdzās Rēzeknes pilsētas pašvaldības izsludinātais konkurss par līdzfinansējuma piešķiršanu jaunatnes iniciatīvu projektiem. No 16 pretendentiem šogad tika atbalstītas 14 jaunatnes iniciatīvas. Viens no konkursa uzvarētājiem bija arī Rēzeknes valsts poļu gimnāzijas skolēnu līdzparvaldes izvirzītā iniciatīva veidot starpskolu sadanci ar nosaukumu Ceļā uz Latvijas simtgadi pirmā atmoda. Konkursa mērķis bija atbalstīt Rēzeknes pilsētā darbojošos jauniešu nevalstiskās organizācijas, audzēkņu pašpārvaldes, jauniešu neformālās grupas un veicināt jauniešu līdzdalību Rēzeknes pilsētas kultūras, sociālajos, ekonomiskajos un politiskajos procesos. Latvijas dzimšanas dienas nedēļas ietvaros noritēja skolēnu sadancis, kurā piedalījās audzēkņi no 5 Rēzeknes izglītības iestādēm. Es jau dejoju kopš pirmās klases, un man jau sen bija tāda ideja, ka varētu apvienot visas Rēzeknes skolas un izveidot kopīgu sadanci, jo Rēzekne ir diezko maz tādu tautas deju pasākumu, kur sanāk tieši visi kopā. Un nu, mums ar skolotāju deva tādu kā ļoti lielu atbalstu, un tieši pateicoties viņai, tāpa šis projekts. Sadancis vienoja 10 dažādu skolu vecuma grupu skolēnus, kā arī skolēni kopīgi dalījās grupās un pierādīja savas zināšanas Latvijas vēsturē. Skolēni iegūtās zināšanas ir vairāku gadu ieguldījis skolotāju nopelns. Es priecājos par to, ka man ir radoši bērni. Un šobrīd es pateikšu, ka šis projekts ir pirmais, kur notiek šī sadancošana tik lielā skolēnu pulkā, kad viņi ir tiešām redzami mūsu skolā. Kā jūsu skolā tiek ieaudzināts patriotisms? Patriotisms sākas ar ģimeni. Mūsu skolā ir ļoti cieši sadarbības loks ar vecākiem. Un mēs zinām, kāds ir noskaņojums ģimenē. Nākošais posms ir mūsu skolotāju pienākums, saņemot bērnu skolā, rūpēties par tālāko patriotisko audzināšanu. 1. septembris, kad bērns atnāk skolā, mums ir ļoti lieli zinību svētki. Viņi notiek, kad mēs uzņemam pirmklasniekus mūsu saimē ar himnu, ar visu nepieciešamo, tas ir skolas karoga ienešanu, ar skolas himnas dziedāšanu. Beidzas 1. septembris, tuvojamies un sākam mācīt pirmklasniekus, jo daudzi atnāk uz skolu, viņi neprot valsts himnu, bet tā kā mēs esam poļu skola, mums ir jāiemāca arī polijas himna. Un tad 11. novembrī jau arī pirmklasnieki, ja 1. septembrī dzied no 2. līdz 12. klasē visi himnu un skolas himnu, tad 11. novembrī dzied jau visa skola, arī 1. klase. Skolēnu sadanci apmeklēja arī saimes deputāts Jānis Strupaunieks. Aplūkojot skolas telpas un iepazīstoties ar skolēnu panākumiem, deputāts atzina, ka Rēzeknes valsts gimnāzijas skolotāji iegulda kvalitatīvu darbu, ko atspoguļo arī audzēkuņu augsti iegūtās pirmās pakāpes dažādās valsts olimpiādēs. Ar pasākumiem mēs arī šo vēsturi ir iespēja labāk un padziļinātāk saprast un izjust, jo gatavojot pasākumu, un šo pasākumu, ja gatavo vēl liela daļa tieši skolēni un bērni, tad viņi, lai labi viņu sagatavot, viņiem daudz jālasa, daudz jādomā, daudz jāprasa skolotājiem, vecākiem, daudz jāskatās, un tad viņam vairs nav pārsteigums, kas ir 11. novembris Latvijai, kas ir 18. novembris, kas vispār ir Latvija, un ko nozīmē, teiksim, mūsu himna un Dievs svētī Latviju. Viennozīmē, tas ir atbalstāms. Jaunatnes iniciatīvu projektu pieteikumi liecina, ka jaunieši ir ieinteresēti un gatavi organizēt un piedalīties dažāda veida pasākumos, ko rīko paši.